Līgums par Rīgas ielu ikdienas uzturēšanas darbiem beidzas šogad septembrī. Ar 1. oktobri būtu jāstājas spēkā nākamajam, kas darbotos 5 gadus līdz 29. Gadam. Maksimālā līguma cena ir 210 miljoni eiro, taču tik vērienīgam iepirkumam vēl nav pat izsludināts konkurss. Ja mēs izsludinām marta sākumā, tad mēs varam atļauties tikai, ka ir viena pārsūdzība šī visa konkursa laikā. Un, nu, jāsaka, mēs staigājam par tādu nažu asmeni. Rīgas izpilddirektors norāda, ka pašlaik neviens neņemas atbildēt, vai jauna līguma noslēgšana par ielu ikdienas uzturēšanas darbiem ar 1. oktobri būs iespējama. Savukārt esošos līgumus pagarināt nesot iespējams. Kārtals mobilitātes departamentam jāstrādā pie varianta B. Man jādomā kādu mazāku iepirkumu uz noteiktu laiku, kamēr mēs nonākam līdz rezultātam lielajā iepirkumā. Tikmēr Rīgas domas koalīcijas opozīcija uzskata, ka iepirkuma organizēšana ir novilcināta, un šāda kavēšanās rada priekšrocības tikai dažiem, bet neļaus ienākt jauniem tirgus dalībniekiem, piemēram, izslēdzot iespējamus ārvalstu investorus, kas īsā laika termiņa dēļ nevarēs sagatavoties. Vērienīgākais iepirkums, ko es atceros Rīgā, kāds ir bijis. Un man nav saprotams, kāpēc. Nu, man ir saprotams, bet es varu tikai izteikt minējumus, kāpēc šis iepirkums tika līdz pēdējām brīdiem virzīts attālāk, jo šobrīd, principā, tas nozīmē, ka neviens tirgus dalībnieks no jauna Rīgā nevar ienākt. Uz šādu pašu risku norāda arī biedrība sabiedrība par atklātību Dēlna, uzsverot, ka konkurss par tik lielu iepirkumu bija jārīko jau pērnā gada vasarā. Tā kā iepirkums ir pāri par 200 miljoniem, tad katrs procents mazākais ir jau ļoti ievērojama summa, kas ir no nodokļu maksātāja naudas, kas tiks ļoti iespējams lieki izšķērdēta, pārmaksāta, jo nevarēs pieteikt, nebūs šī uzņēmē konkurence starp labāko piedāvājumu. Par to, ka apjomīga iepirkuma rīkošanai palicis tik maz laika, Rīgas izpilddirektora ieskatā ir ārtelpas un mobilitātes departamenta atbildība. Tajā vakar kratīšanu veica korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs. Ticams, kā aizturot arī departamenta direktoru pienākumu izpildītāju Jāni Vaivodu. Rīgas mērs tikmēr atbildīgo nav gatavs nosaukt vārdā. Kuram būs jāuzņemas atbildība, ja tas līgums nebūs noslēdzams ar 1. oktobri? Nu, es par šo jautājumu sāku runāt jau pirms 2 gadiem. Ļoti laicīgi. Nu, skatīsimies, kā tā situācija izvērtīsies, tad arī vērtēsim, kurš par ko ir atbildīgs. Vai Vudu kungam par šo nebūtu jāuzņemas atbildība? Nu, es domāju, vispār šobrīd viņa status ir neskaidrs. Pagaidīsim tuvākās dienas, vai nu, mēs te vispār varam runāt par kaut kādu šādu veidu atbildību. Nu, proti, vai vispār, nu, ja tas, kas ir izskanējis, nu, es jau neredzu, ka viņš varētu palikt turpināt darbu departamentā. Bet sabiedrība par atklātību Dēlna savukārt uzskata, ka arī Rīgas politiskajai vadībai bija iespēja uzraudzīt, lai par satiksmi atbildīgais departaments nevilcinātos ar iepirkuma izsludināšanu, jo, piemēram, pašreizējais mērs ilgstoši bija atbildīgs par satiksmes jomu Rīgas pilsētā. Zandu Zobalodi, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.